Zemnieku saimniecība Lejas Kaivēni piena nozarē darbojas 30 gadus, bet pērn tika pieņemts smags lēmums – atteikties no piena lopkopības. Te bija teļa būri, kad dzima teļa mazie. Un te sākumā, vot, kur tā sila beigās ir, tur viena vai divas govs nebija, un šitās trīs govs nebija. Bet nu, tad paprasinājām, mēs uztaisījām vēl, tas arās beigās 21 govs. Nu, piena var šitais nevienam nav vajadzīga. Kūtiņa šobrīd tiek pielāgota gaļas lopiem, jo jāmeklē jauna joma, kas nodrošinās izdzīvošanu laukos. Tagad bija piena lokuvība. Man līdz Ziemassvētkiem pavazīmi šupiņu stāvēja, un naudas nebija. A tagad man naudi kontā ir makā. Pērn likvidējās 1050 piena saimniecības, arī slaucamo govju skaits samazinājies par gandrīz 9000. Tā piemēram piensaimnieku kooperatīvā Bītes ir 24 mazās saimniecības. Aizvadītajā gadā savu darbību piena nozarē pārtrauca 10. Kooperatīva vadītāja norāda, ka visgrūtāk klājas tieši mazajām ģimeņu saimniecībām, jo pieniepirkumu cena būtiski atšķiras. Atšķirība liela, piemēram, kaut kur iznāk 7 centi, un tas ir daudz. Piena iepircēji uzsvaru liek uz lielajām ģimeņu saimniecībām. Kaut gan mēs izdaram smago darbu kooperatīvs, jo braucam tiešām 200 km, lai mēs savāktu no lauku cilvēkiem ģimeņu saimniecībām pienu un aizvedam līdz gala punktam, bet mums samaksā mazāk. Nekā, nu, var teikt, lielās saimniecības, kur piebrauc viņi pakaļ pie no fermā. Kooperatīvā mazo saimniecību vidējais goju skaits ir 14. Šobrīd piena iepirkuma cena tām ir 40 centi par kilogramu piena. Tas ļauj vien izdzīvot, nevis attīstīties. Sākam mūs tiranizēt ar kūts ar šitām mēslu kvarātuvēm, kad vajag mēslu krātuves taisīt. Bet tas maksā tik, cik mēs pat nevaram atļauties pie šodienas piena cenām. Nu, un tad vajadzēja likvidēt. Tikmēr Zemkopības ministrija norāda, ka piena iepirkuma tirgus cenu valsts ietekmēt vai kompensēt nevar. Atbalsts ir diezgan ievērojams, bet cenas starpība, ko var ieņemt no tirgus, mēs nokompensēt nevaram. Un Latvijā svarīgākais mums skatotos nākotnē, lai būtu pašiem jaudīga, moderna pārstrāde, kur arī spēja nodrošināt zemniekiem lielāku cenu. No valsts budžeta 2024. Gadā piena nozarei kā cildzdarba maksājumu plānoti gandrīz 10 miljoni eiro. Apdrošināšanai šogad paredzēts kompensējamais finansējums 15,7 miljonus eiro, bet kredītprocentu daļējai dzēšanai kopējais finansējums lauksaimniecības primāro produktu ražotājiem ir 21,6 miljonu eiro. Ieveta komisāra Gorodņičija, Miku Sandersons, Zemgales reģionālā televīzija.